цього відповіді в службу заявками комісії, дабы карти были все сомнения электронные. Я был депутат, и мы все дабы карты были сказали, я там, так и удинаем, я был, они. Да? Тут мне был депутат, я мне клял твел, я не так, я там, под школой, ну, пар выдашь. Так, это вот Лейман проект. Так, депутатам наведовому комісію, я потім 10-го по школам пару дашим лай, я балсу, ми зараз вінуватись, балсуємо так, лаби балсуємо, Каспар, балбес, лаймим сутємем, та пірма святаєм, це соціала святаєм, скоро зім'я мус першевіці, з ким залуді. Izvisnējums no A. Super, dzīves līguma pagarinājums, sociālais dzīvoma mājās. Tātad lēmums projekts ir pagarināt A. Dzīves līguma sociālajā dzīvokļu, tas jau ir 16. Dzīvojumā, lai pastīmēs pagatavs sociālajā dzīvojumā mājā, no 2016. Gada 1. Septembra līdz 17. Gada 28. Februārī. Uz to gadu tā notiek sveikumā. Tā viss, jā. Paldies. Tā kā ir papildinājumi, lapojumi, ja būtu jautājumi. Viņš tur labi uzvedās. Viņš tur labi. Parādu nav. Tad ir priekšlikums, ka pagarināt, jā? Jā. Labi. Tad, deputāti, mēs varam balsot, kas par to, ka pagarinās. Paldies, vienbalsīgi. Jautājumu virzam izskatīšanai uz sēdi. Tā, nākošais jautājums. Ot, mēs par iepiem iesniegumu arī pagarināt ielas līgumu sociālā mājā. Un tātad lēmuma projekts ir pagarināt īres līgumu sociālā dzīvokļa Ilzas ielā 16 priekšmalā, kas tūnas pagastā sociālā dzīvojumā mājā no 2016. Gada 1. Septembra līdz 2017. Gada 28. Februārī. Arī parādumi nav atpilst pēc noteikumiem, sēstošiem pēc likumā, lai varētu pagarināt īres līgumu. Jā, labi. Deputāti, tad ir... Apostātos piedalīties dabatiek, ne? Jautā Marīnā. Tad ir priekšlikums pagarināt, jā? Tad šo jautājumu virzam izskatīšanā uz sēdi. Kas par to, ka pagarināt? Tā, paldies. Vienbalsīgi. Tā, nokāršos trešais ir... Par iesnieguma, kura lūdz uzņemt viņas ģimeni rindā uz dzīvumu platību. Un otrās punkts piešķirt viņai dzīvojumu platību Ilzas ielā 18.12. Priekšmalā. Tātad lēmuma projekts pirmais punkts ir, ka ar ģimeni uzņemt rindā uz dzīvojumu platību. Un piešķirt VK ar ģimeni dzīvojumu platību Ilzas ielā 18.12. Priekšmalā Kastuņas pagastā Azonas novadā. Nu, pēc mūsu saistošajām, mūsu saistošajām pēc likumdošanas, jā, atbilst šī ģimene, lai varētu uzņemt rindā uz dzīvojumu platību. Un tālāk arī, protams, tieši visi rindā apsekoti, ka šie rindā uzņemti ir atteikušies no šī dzīvojuma platības Priežmalā, kas tur mēs pagastā, Ilzes ielā 18.1. Nu, it kā nekādu arī statusu atbilst, ģimene ar bērniem. Tā viss, jā. Paldies. Varbūt kādi jautājumi deputātiem ir? Varbūt jautājums, kādi tieši faktori atbilst, ka ir jāpieši, ka dzīvo? Viņa ir status, ģimene ar bērniem. Jā, jau tie pirmie faktori rūkas. Jā. Tā vēl kādi jautājumi? Jā, mēs redzējām iesniegumu pierakstīt, ka viņa
Косметикс по ремонту, косметикс по ремонту, по самим ремонтам. Косметикс, да? Ну, красненький. Красный стул, я пока не знала, когда тай балдится, но стул не было. Ну, все, на окуре, на окуре. Весь брак, что
noteikti, ka sadala valsts budžeta neatkarīgi atbalsts novada izglītības iestādēm. Tā skaitā pilnvērtīgo sadzīvo bērnu apmācībai, vispārējām izglītības iestādēm un tā skaitā internātskolai. Noteikumi ir sagatavoti pamatojoties uz ministru kabineta noteikumiem, kas ir pieņemti šī gada jūlijā, 440 pedagogu darba samaksu, 447 par valsts budžetā mērķotāciju un 477 par finansēšanas kārtību internātu skolām un speciālajām izglītības iestādēm. Nu, mērķotāciju pedagogu darba algām aprēķina ievērojot tātad bērni no 5 gadu vecumā un skolēnu skaitu izglītības iestādē un īstenotās programmas izglītības iestādē. Izglītības iestādēm līdz tekošā gada 5. septembrim valsts izglītības informācijas sistēmā ievada datus par skolēnu skaitu un uz šī pamata arī tiek aprēķināti normētie skolēni, kurus pamatā šo skaitu izmanto mērķotācijas aprēķināšanai. Tātad bērnu skaits pirmskolas izglītības iestādē normēto bērnu aprēķināšanai koeficients ir 1, pirmajās, sestajās klasēs koeficients ir 1, bet skolēnu skaits skolā, ja ir mazāks par 70 bērniem, tad ir koeficients 1,25. Un te man noteikumos, tātad 14. Punktā tālāk ir atrunāts, tātad šī mācību gadā koeficients ir 1,25 un 17. 18. Gadā un 18. 19. Mācību gadā koeficients 1,25 piemēro, ja izglītības iestādē ir reorganizēta un skolēnu skaits ir 70 un mazāks. Tad 7. 9. Klasēs koeficients ir 1,3, bet koeficientu 1 piemēro, ja skolēnu skaits 7. 9. Klasēs ir 27 skolēni. Bet atkal 15. Punktā tālāk ir atrunāts tātad šī mācību gadā. Un nākošajā 17. 18. Mācību gadā 7. 9. Klasēs ir mazāk par 21 skolēnu, tad piemēro šo koeficientu 1. Un tātad vidusskolā tātad piemēro koeficientu 1,4, bet ja skolēnu skaits ir mazāks par 32, tad koeficients 1,25. Un 13. Punktā tālāk ir atrunāts par šo mācību gadu. Tātad šī mācību gadā koeficients 1,25 ir, ja skolā ir mazāk par 27 skolēniem. Tad vēl arī tiek piemēroti papildus koeficienti. Tātad korekcijas programmā skolēniem koeficients 1,1 un speciālās izglītības programmās skolēnie ir pat vēl piemēro papildus koeficientu 2. Nu, un mērķdotācijas apmēru aprēķina ievērojot tātad normēto skolēnu skaitu attiecību pret viena pedagoga mēneša darba algas likmi, ņemot vērā minimālo pedagoga mēneša darba algas likmi. Tātad papildus finansējums ir 13,5% par papildus pienākumu veikšanu skolotājiem, iestādes vadītājiem, biedniekiem un apkalpojošajām personālam, ne atbalsta personālam, tātad 18% no pedagogu darba algā finansējums. Bet šie 13,5% un 18% viņi attiecas tikai uz vispār izglītojošajām skolām. Pirmskolas izglītības iestādē šo piemaksu nav. Pirmskolas izglītības iestādēs uz 200 bērniem ir viena logopēda likme. Tātad, un internātskolās uz 14 internātā dzīvojošajiem bērniem ir viena likme skolotāja un valsts sociālās apdrošināšanas iemaksas. Normēto skolēnu skaits mūsu Aglonas novadā ir 11,5 bērnu, tātad atbilst vienai pedagoga likmei. Un šo skolēnu skaitu ņem uz tekošā gada 1. septembrī, tātad 16. 17. Gadam skolēnu skaits, kas būs tagad uz 1. septembrī.
pedagogiem piemaksas ir pat 3, 4 un 5 kvalitātes pakāpi, attiecīgi 45 eiro, 114 eiro un 140 eiro par vienu pedagogu likmi. Iestādes vadītājiem un vietniekiem finansējums nevar pārsniegt 12% no kopējās pedagogu darba samaksas. Tad par pedagogu slodzes, tātad ar šī gada 1. Septembri vispārējās izglītības iestādēs ir 30 stundas nedēļā un pirmskolas izglītības iestādē ir 40 stundas nedēļā. Minimālā darba auga tātad no 1. Septembra 680 eiro, pirmskolas izglītības iestādē 620 eiro. 680 eiro pirmskolas izglītības iestādēs no 18. Gada 1. septembra. Nu, un vispār šitajos ministru kabineta noteikumos ir atrunāts arī, ja kāda pašvaldība nevar iekļauties 620 eiro tādā likmē, tad var maksāt arī 560 eiro. Un izglītības iestādes vadītājs aprēķināta piešķirtā finansējuma ietvaros, tātad sastāda pedagogu tarifikācijas, kuras iesniedz novada domē. Un šie noteikumi stājas spēkā 16. Gada 1. septembrī un atzīt par spēku zaudējušiem 14. Gada 19. septembrā notiek kārtība, kad bija apstiprināta par pedagogu darba algā. Paldies. Tātad jautājumu deputātā. Ja? No? Tādi priekšlikumi varam balsot? Vai ir kas neskaidrs deputātiem? Es domāju, Lazdānes kundze ļoti populāri. Izklāstīja mums, jā, izstāstīja. Ja jautājumu nav, tad es uzskatu, ka jau var balsot, jā. Un šo jautājumu virzam izskatīšanai uz finanses sēdi. Kas par dotu lēmumu projektu? Par? Vienbalsīgi, paldies, lēmums ir pieņemts. Tā nākošais jautājums ir par Aglēnu kundzes izglītības iestādes pedagogu darba samaksu. Ziņo Jelceparis kundze. Varbūt sāksim pirms no paša jautājuma, jā, precizējuma. Jo šeit tikai izskan par Aglēnas pirmskolu, bet ne par visa novada domas kundze. Varbūt būt uzreiz precizējam, mēs nosaukumu, ja? Vai vēlāk nebūtu un domas par tīm? Jā, tātad pats lēmu projekts tātad par Aglēnas novada pirmskolas izglītības pedagogu darba samaksu, tātad nosaukumā pašā un pirmajā punktā, kur Aglēnas novada doma noliem, apstiprināt Aglēnas novada pirmskolas izglītības pedagogu amatu sarakstus. Tātad iestādes vietā deputāti vārds. Tā deputāti piekrīt par precizējumiem vai jābalso? Jā. Mēs vienojamies, jā? No šeit runā par visām izglītībām. Jā, jā, tieši tā, jā. Visu pirmskolas izglītību ir viena iestāde un pārējās ir tātad pirmskola. Un tagad... Labi, tad varam sākt, jā? Jā, sāksim kaut kā runāt. Sāksim runāt. Marija jau tur visu nosauca. Un tagad es īsumā pateikšu, ko ir iesnieguši izglītības iestāžu vadītāji, ko mēs te kopīgi spriedām. Tātad sākam jau kā parasti pēc alfabēta grāveru un ar mazējām izglītības iestādēm. Grāveru pamatskolas pirmskolas izglītībā ir divas
un divas, nu, tātad ir mūzikas skolotājs un sporta skolotājs, kuriem ir mūzikas skolotājiem ir 0,067 likmes un sporta skolotājiem 0,167 likmes. Un tātad, nu, priekšlikums ir tomēr mēģināt no tā 560 izvairīties, lai būtu vienlīdzīgi attieksme pret, pret izglītības iestāžu pedagogiem. Un tātad mēneša algas likme plānota 620 eiro. Un es jums iedevu tabuliņu. Tur gan varbūt pierakstiet, lai pēc tam nesaju, ka tā ir pirmsskolas izglītības, tā kopsavilkuma tabuliņa. Tur būs redzamas starpības, tādas veidotā mūsu budžeta palielinājums, tādas starpības veido. Tātad Grāveru pamatskolē 235 eiro pirmsskolas izglītībā būs nepieciešami 4 mēnešos 7.7.2016. Gadā. Nu, un tur man ir arī aprieķins gadam. Tālāk priešnolas pamatskolas pirmsskolas izglītībā. Ar Grāveriem pabeigsim, ne? A, ko vēl? Tad, varbūt deputātiem ir kādi jātājumi, kādas nav skaidrības. Jā, varbūt. Es ir iepriekšējā gada robežās par to. Par likmēm deputātiem ir skaidrs? Jā? Ja? Nav jātājumi. Varam mēs tālāk skatīt jātājumu, vai kopumā, jā, vai balsojam atsevišķi. Ne? Kopumā, jā? Kopumā. Labi, paldies. Tur tātad tabuliņā, Grāveriņ visās pārējās tabuliņās ir redzams finansējums par mēnesi visām piemaksām un tātad 8 mēnešiem ar iepriekšējo likmi un finansējums nākošajiem 4 mēnešiem ar jauno likmi un likmi skaits. Nu, un tagad runājot ar priešmalas pamatskolas, pirmskolas izglītību, tur viņiem kopā ir 1,202 likmes pirmskolas skolotājiem. Un kopējais finansējums, kas sastāda tātad kopējā finansējuma starpība, kas nepieciešama līdz gada beigām arī ieskaitot darba devējas sociālās apdrošināšanas iemaksas, sastāda 1218 eiro. Nu, arī, ja jums ir jautājumi, vai... Tā, priežmīgi, ja? Jā. Ar šajā tabuliņā nu, ir norādīts, kas te bērnu kopšanas atvaļinājumu, ja? Vai mēs kā likmi to vajag da parādīt mums? Un tas ir bērnu kopšanas atvaļinājumā, bet tur ir atvaļinājums piezīmēs 14. Mhm. Okay. Tā ir deputāti lūdzu. No? Piemaksa mums būs vajadzīga par 4 mēnešiem, tas sastāda 1218 eiro. Un tur varbūt uzcīm kaut kas visās tajās iestādēs var uzcīm pamainīties, kā tur būs tas audzēkums skaits, bet šeit ir sastādīts šis budžets pēc prognozētā audzēkuma skaita uz 1. septembrī. Kādējā gada šādā gada 1. septembrī. Labi. Tātad prognozētājs tais un šķotos pamatskola viņiem bija arī iepriekšējā periodā tātad 0,2 litmītē. Tātad 0,2 litmītē un pirmsskolā kopā un tas sastāda šķeltuvai 197 eiro.
Ir jau ten lūpka. Tā ejam tālāk. Skolas izglītības iestādi, jo šeit ir lielāks budžets, tātad varbūt vairāk būs jautājumi. Īsumā pastāstīšu. Ņemot vērā to, ka mēs piedāvājam tomēr to vienlīdzības principu, tātad 620 eiro, nevis 560, ir sagatavoti divi varianti. Un viens variants ir sagatavots ar to darba laiku, pēc tam varbūt būkšu pirmskolas izglītības iestādes vadītāju precizēties, ka kopiešanās neprecīzi pateikusi. Tātad viens variants ir sagatavots ar to darba laiku, kāds pašlaik ir izglītības iestādē, un tas iznāk uz 0,8 līdzmēm pirmskolas skolotājiem, un otrs variants ir sagatavots ar iespēju darba laiku pagarināt no 17. Rītā līdz 19. Vakarā. Un pie šī varianta ir ņemta pilna slodze izglītības iestādes skolotājiem. Un tāpēc tā, ka ir uzrādīti varianti, kā redzēs budžets pie viena varianta un pie otra. Tātad ar 0,8 eiro skatāt ir pašā pēdās pirmskolas izglītības iestādes varianta 0,8 papildus nepieciešamiem līdzekļu 4 mēnešiem būs 3604 eiro, un ar variantu 1 likme 6847 eiro, tas sastāv 3243 eiro statību 2016. Gada 4 mēnešos, un ja skatāmies nākošā gada griezumā, jo te pat jau ir arī nākošais gads, tātad kopā šī statība sastāv 2729 eiro. Tātad tas ir tikai papildus pie šī varianta, ja tātad nevis 0,8, bet 1,0 šī likme. Tagad es lūkšu varbūt izglītības iestādes vadītāju pakomentēt un papildināt. Un vēl es gribu pateikt, ka tad varbūt arī uzdosiet jautājumus, bet pēc tam es jau gribēšu paskaidrot par to budžetu, kādas ir domas par to, kā mums no šīs situācijas izkļūt, jo gada sākumā mēs, protams, redzējām gadaļu šie te paaugsti. Tāpēc vairāk pastāstīt. Jūs pateicāt visu to, kā ir. Viss ir pareizi. MK noteikumi nosaka 40 stundas, iestādes darba laiks 11 stundas, un tad man jāpagarina iestādē vai nu darba laiks, vai jāatstāja uz tām 30 stundām, kas bija līdz šim brīdim. Pedagogs strādāja 30, tagad 36 stundas. Tāpēc divi varianti. Vai atstāt iepriekšējo darba laiku, vai. Un tad iet pedagogu tas pārklājums uz 30 stundām sanāk ļoti tāds 3-4 stundu pārklājums. Tā, viss, ja? Kādi jautājumi? Jā, ir. Kā jūs iedomājat, ir 7 no rīta. Jābūt bērnam, mazam jau bērnu gāzā. Tas nav obligāti. Tad jāceļas bērnam, cikos 6 jau jāsagatavojas, jāiet uz bērnu gāzā. Tā ir vecāk. Nav par agru tas? Nē, 15 pāri 7 jau pie mums gaida. Jo citiem vajag uz darbu braukt. Nē, nu darbs vienmēr sākas vai 8 vai 9.
Te jau jāveic arī vecāku aptauju, vai vecāki piekritīs tos pagodināt? Vecāki ir iespēja, vai vest vai nevest, agrāk vai vēlāk. Nu jā, mēs gribam vecāki jūs jābūt. Bet viņam darbs jau skaitīsies skolotājiem no cikiem? 7? Un kāpēc mums jāmaksā? Es ne par to. Nē, nu kāpēc mums jāmaksā? Vecākus aptaujot. Vienīgi, lai zināt, vai vajag. Lai varētu skolotājs uzsākt stundu, tad visiem bērniem jābūt, jā? Vai kā jums ir? Nē, nav jābūt visiem. Bērnus pakāpstīt skatvēt līdz 9:00. 9:00 sākas nodarbības, uz 9:00 viņiem ir jābūt. Tad skolotājām sāk maksāt no 7:00? No 7:00. No 7:00 līdz 9:00, 2 stundas, par ko viņiem maksāt? Viņš taču gatavojas nodarbībām, viņam ir tas ļoti daudz. Tas ir sagatavošanas stundas, 2 stundas, jā? Viņam ir ļoti daudz, kas ir. Nē, mēs vienkārši sapust. Jā. 2 stundas katru rītu viņi gatavosies nodarbībām. Viņš jau saņem bērns. Jau bērni atnāks pirmie, jau mēs bērns. Jā, viņš jau atnāks, pirmais bērns atnāk 5:07. Jau viņam ar to bērnu ir jāstrādā. Ar 9:00 tad sākas nodarbības? 9:00 nodarbības. A šobrīd darba laiks mums ir? No uz 8:00 līdz +7:00. Nē, darba laiks. 7:30 līdz 18:30. Nu, pašas nodarbības līdz cikļiem? Nodarbības iet līdz 12:00, no 9:00 līdz 12:00. No 9:00 līdz 12:00, un tad tas? Un tad skolotājs ko dara? Strādā tālāk ar bērniem, pēc vienas režīmu. Principā bērni bērs mācību process ir visu laiku, katru minūti un katru brīdi. Sākos slodzi, kāda viņam ir padarīta? Slodzi ar bērniem ir lēkļa. Kā tam ir ļoti lēkļa? Tas pedagogs veids ne tikai mācīšanu, viņš visu bērni. Jā, viņa ir vienīgais, jā? Skolotāji palīdzīs. Tiem nav runa, bet par audinātājiem ir tā, ka valsts ir pielīdzinājums. Nē, nu tad ir to nekļā. Ja mēs saka, ministra kādā nekļā nekļā. Tā kādā valsts jāpā. Tad ir jātājumi, no? Jā, lūdzu. Es gribēju pateikt vairāk par, nu šobrīd arī tā summa ir ļoti liela, jo mums ir tagad jākūt 6867. Tad man noteikti jānoklausās Valentīna, kur mēs reāli to summu varētu paņemt šobrīd. Bet nākošgads vēl starpība tā ir ļoti liela, viena žāda. Mums 10 000 ir vairāk jāpiemaksā pirms skolas izglītības iestādēm, kuras vēl grūtāk sabalansēt. 10 000, tas ir gan šīs 2 sodzes ar sociālo nodomu. Es domāju, ka tomēr vajadzētu iziet labāk uz to slodzi no 8, un teiksim 3600. Un nākošajā 10 000, nu, varbūt tas kaut cik reāli ir summa, teiksim, tā ieplāna. Bet lielo summu tas ir ļoti. Mums ir arī ar pamatu izglītību un vispār izglītību, tāpat būs jāpiet galā. Skaidrs. Tas ir mans viedoklis. Man tikko mēs. Tātad ir piedāvāti 2 varianti. Viens variants ir ar slodzi 0,8, jā, otrais variants ir ar 1 un ar darba pagarinājumu. Uz 1 stundas, jā? Uz 1 stundas, jā? Pagaidām, es domāju, ka ilgāk jau nevar līdz 9:00 vakara pagarināt. Jā, jā. Tad mēs, deputāti, kā sociālās komitejas varam izlemt, piedāvāt finansu komiteju sūtīt abus variantus, vai arī 1 variantu. Es domāju, šeit ir jāsūt abi 2 varianti, jo finansu komiteja tieši lem par finansu sadalu, ja viņi var atrast
pieņemsim otram variantam finansējumu. Tikai, varbūt, mans priekšlikums nepagarināt to darba laiku, bet pamest vecajās sliedēs. Ja finansējumu var atrast, nu, tad var pieskript, jā, bet, nu, ja finansējums ir atrast ar grūtības sastāda, tad arī, nu, mēs varētu arī apstāties pie pirmā varianta. Nu, un par slodas palielināšanu, tu arī jāspiešu palielināšanu. Jā. Tad jau patiešām Nē, nu, jā, saprotu, katrs darbinieks grib saņemt lielāku atalgojumu, tāpēc tā stunda arī ir klāt nākusi otrajā variantā. Bet mums ir arī jādomā par pārējiem dienestiem, ne tikai par vienu dienestu. Ja mēs visiem pagarināsim stundas, tāpēc, ka jāsaņem lielākas algas, ne, tad arī nebūs tā rezultāta pozitīvā. Ja mums finansējums, protams, atļauj, mēs to varam darīt, bet es cik sapratu, nu, tur ir grūtības. Nu, viss varbūt, jā, tad varbūt paskaidrojiet deputātiem, kāds mums ir finansēlais stāvoklis otrajā brīdī un kas mums gaidā arī nākotnē. Otrajā brīdī mūsu finanšu stāvoklis ir normāls. Es varētu teikt, budžets pildās, nu, protams, skatoties pa konkrētām pozīcijām, tur ir arī nelielas novirces, bet principā lielos vilcienos nelielas, tad budžets pildās normāli, bet budžets pildās gada sākumā iepārmotu apmērā. Šī te budžeta palielinājums, kas ir tagad, jāatrod līdzekļi izglītībai, nu, tas nāk, protams, papildus un jāmeklē, jāskatās līdzekļi, kādi varētu būt papildus budžetā. Tātad šī tabuliņa, kā jau es uzsveru, varbūt atzīmējot, vai nejauktos, ja šī tabuliņa ir pirmskolas izglītība. Es vienkārši man ir kopsavotuma tabulēs, kas tā izglītot priesnēkstā. Ja šī tabuliņa, ko es iedodu pirmskolas izglītībai. Bet mēs te kopīgi ar izglītības iestādēm un ar grāmatviešiem un ar vadību un ar izglītības iestāžu vadītājiem mēģinājām kaut kādu pašlaik ļoti aptuvenu un stāvokli izskatīt, kā būtu izglītība kopumā, kādi nepieciešami kopumā papildus līdzekļi šā gada 4 mēnešiem un nākamajam gadam. Šie cipari, ko es varbūt nosaukšu, ir ļoti aptuveni, jo ir reiķināts pēc prognozējuma skolēnu naudzēkņu skaita, nu, kaut kur uz doto brīdi, varbūt daži prognozēja uz 1. septembri, kā var būt, bet, nu, protams, arī visi izglītības iestāžu vadītāji teica, ka tas ir pieskan nereāls pasākums, un visreālāk mēs redzēsim šo situāciju 5. septembrī, kad tiks apstiprināti visā audzēkņu, tiks apstiprināts audzēkņu skaits, bet aptuvenie aprēķini izskatās tā, ka 2016. gada 4 mēnešiem kopā izglītībā būtu nepieciešami aptuveni 20 000 papildus, bet šeit vēl ir jautājumi, tāpēc es arī šo te kopsavilkumā tabuliņu pa izglītību kopā, nu, tā, nedēļu publiski apskatīju, jo tur ir daudz jautājumu un skaidri ļoti aptuveni. Šeit vēl nav, es zināms par Apdomas internāta vidusskolas saimnieciskajiem izdevumiem piešķirtajiem līdzekļiem, kā viņi tiks aprēķināti. Es esmu aizsūtījis izglītības ministrijai jautājumu, tad tur pašlaik darbinieki ir atvaļinājumā. Atbildi neesmu saņēmusi, vai tiks aprēķināts iepriekšējā gada vai kaut kādā, pēc kaut kādas citas metodikas. Nu, ja iepriekšējā gada līmenī, tad šī summa varētu būt tāda nosaukta apmēram 20 000, un tāpat arī par nākošo gadu šis skaidrs nav zināms, un, protams, arī atkarībā no
skolā audzēkņu skaita, tad mainīties. Un, ja mēs nemanam 2017. Gadu, kas jau mums pienāks pēc 4 mēnešiem, un praktiski jau novembrī, decembrī būtu jāsāk jaunā budžeta sastādīšana, 74 tūkstoši nepieciešami papildus budžetā. Un tas ir pie tā varianta 0,8 pirmskolas izglītības iestādē. Un, ja nemainās, tad ir cēmniecis pie izstāvuma apgādes internāta vidusskolē paliek iepriekšē apjomā. Un, ja ir to variantu, kas ir tātad viena likme, tad ir nepieciešami 84 tūkstoši. Nu, ļoti iespējams, ka tur dažādas vēl nianses, kā aizjūtas līdz visiem, varbūt arī 90, es nezinu, kā būs ar internāta vidusskolu, ļoti aptuveni skaita. Nu, par to, kā mēs šogad izdzīvosim, nu, šogad mēs izdzīvosim kaut kā. Es esmu apskatījusies, kur ir tādi līdzekļi, kur ir tātad būtu novirzāmi uzturēšanas izdevumiem. Pagaidām pie līdzekļu kapitāliem, pie plānoto līdzekļu kapitāliem izdevumiem samazināšanas negribētu uzķerties. Un tāpēc es apskatījos, kā mēs veicām grozījumus, un mēs budžeta grozījumos tātad palielinājumu atlikumu gadus perioda beigām no 500 eiro uz 5570, un līdz ar to no tā, tātad par 2000 mēs palielinājām no dividenšu līdzekļiem, bet par 3021 no pašvaldības ieņēmumiem, tātad 3000. Mēs varētu tā kā bez sirdsapziņas pārmetumiem novirzīt šiem izglītības budžetam, un savukārt arī līdzekļus neparedzētiem gadījumiem mēs palielinājām par 12 tūkstošiem no dividendēm un par 3 tūkstošiem no pašvaldības pašu ieņēmumiem. Par cik mums tur bija jau budžeta izpilde nekustamā īpašuma nodoklījumā atsevišķās sadaļās, tāpēc nu, bija iespēja palielināt grozījumos, ko mēs veicām iepriekšējos tātad jūnijā. Nu, un līdz ar to tie tā naudiņa, kas nepieciešama šā gada pirmskolas izglītībai, nu, jau tā kā būtu iespējama. Tālāk, ja runā par izglītību kopumā līdz gada beigām, nu, tur ir mazliet sarežģītāk, bet, nu, pēc cik mēs šodien šo jautājumu neapspriešam, varbūt vēl es tur tālāk nerunāšu, bet, nu, tikai pateikšu to, ka, nu, kaut kā labi saraukot ložus, neko daudz netērējot, ka šogad mēs to izglītību kaut tā varēsim viņu nodrošināt izglītības procesu. Un par nākamo gadu ir jābūt ļoti saprātīgiem ar visiem pieņemtajiem un turpmāk pieņemamajiem lēmumiem. Nu, tad var būt kaut kā, bet nu, tu, es nezinu. Vēl es gribu uzsvērt to, ka Marija teica, es vēl neuzdosies, neuzdevu jautājumu par to, ka no nākamā mācību gada tātad šis te koeficients 1,3 septītās, devītās klasēs, ja, tiks piemērots izglītības iestādēm, kur nekārt ir 70 skolēniem, tikai mēs pirmajās sastājās klasēs tikai relativizētājām. Labi, paldies. Tā kā ir jautājumi, bet tas ir viss skaidrs. Jautājumi nav, kad varam balsot.
Tad man ir jautājums, mēs virzam abus divus variantus, vai mēs virzam abus divus, ja? Labi, tad mēs varam balsot, ja? Tas par doto laimumu projektu un izskatīšanu virzamas finansu komiteju, kas par tā vienbalsīgi, paldies, laimums ir pieņemts. Tā, un beidzamies ir papildus jautājums par skolēm pārvadāšanu ziņo Kuznicova kundze. Tā, saņemt atbildes ir uz skolēm pārvadāšanu. Tā, saņemt atbildes ir uz skolēm pārvadāšanu. Paldies. Tātad deputāti var apskatīt maršrutus, ja labūt kādi priešnieki un iebraukumi ir. Es domāju, varbūt to precizējumu būs uz 5. septembrī, ja, kad varbūt skolēm mainīsies kaut kas. Ja. Uz doto brīdi mēs varam par šo lēmumu projektu balsot. Tas ir iepriekšējā gada apmēram maršruti visi, izmaiņu lielu nav. Vienīgais varbūt izmaiņas uz 5. septembri, kad varbūt arī citi saraksti varbūt skolē. Jā, mēs taču nezinu. Nu nezinu, jā, bet mēs varam cīnīt. Jau tev sēdējuši bija jāvēru, kā tie var tā atturvi, mēs jākalpēt, kā būs līdzmaiņā. Jā, to darīt. Tā ir kādi iebildumi. Nu, varam balsot? Te? Kas par doto lēmumu projektu un virzam izskatīšanām sēdi, kas par vienbalsīgi paldies. Tas bija pēdējais jautājums, sēde ir beigusies. Paldies visiem par darbu.